Visticamāk, vairumam sportistu, kas Korejā vēlējās un vēlas cīnīties par augstām vietām renesa sporta veidos, jau pusotru gadu ik pa laikam prātā attaušt šī vieta. Devītā virāža. Mums skatītājiem nekā īpaša. Rekvitā slavena devītā virāža. Nekāda baigi liela augsta viņa nav, bet indīga gan viņa ir. Jo pēc viņas sēkot, baig sarežģīta taisnīte, kurā ir ļoti, ļoti precīzi jāiziet ārā no šīs virāžas. Tāpēc ir būtiski, lai apmēram augstākais punkts būtu apmēram šīnī vietiņā, lai no augstākā punkta varētu šaut ārā ar vienu vilni. Kopš treniņiem pērnajā rudenī ledus biezums jeb profili trasē ir mainījušies, nedaudz mainot arī kopējos spēles noteikumus. Mūsu gadījumā viņa varbūt ir bišķiņa vieglāk, tie tā, ka ir vairāk ledus un ir vieglāk izbraukt taisni un salīdzinot ar rudeni, kā bija. Bet līdz ar to ir radušās arī daudz citas jaunas problēmas, kas ir otrā, ceturtā virāža. Tā kā šur tur paliek vieglāk, šur tur grūtāk, bet trasa ir sarežģīta pietiekami un četras labas braucienas būs grūtas nebraukt. Tas ir viennozīmīgi. Manam braukšanas stilam viņa vairāk atbilstoši šogad ir nekā pagājušajā gadā bija. Un tas ledus ir vairāk un tie profili bišķi savādāk. Tā kā daudz labāk patīk man viņa šogad nekā kāda viņa bija pagājušajā gadā. Teiksim, redzēt, viņam augstākais punkts bija bišķiņa pātra, viņš iznāca pātru ārā un jau palika pie labas malas. Tur ir tāda kabatiņa un tu tur iesprūsti un tālāk tu jau netiec attiecīgi 12. Virāža. Tā visa aiziet ķēdes reakcija, tev te nesanāk, tu tur nobartojies, slikti iei 12. Tur pazaudē, 12. Izviļņo, 13. Slikta un tā. Faktiski šī kļūda var vilktas līdz 15. virāža, kur jau mači beidzās pa lielam tevi cauri. Vienam patīk vairāk, citam mazāk. Taču Kamaniņu sacīkstis jau pierādīja, ka drošs par uzvaru šeit nevarēs būt līdz pat finiša līnijai.